kā viens no vadošajiem nozares uzņēmumiem, kurš labprāt ņem praksē absolvents, ir Nīderlandes uzņēmums Lapa LTD, kurš jau 25 gadus nodarbojas ar kuģu apkalpes komplektēšanu uz visu tipu kuģiem, starptautiskās transporta federācijas standartiem atbilstošiem darba līgumiem, kā arī Lapa LTD veido jūrnieku specializētās apmācības. Apmācībā mēs nedodam jūrniekiem izglītību, bet mēs veicam jūrnieku papildus apmācību, kur cel viņu kvalifikāciju, lai viņi varētu strādāt uz specializētiem kuģiem. Jūrnieks ir ļoti īpašs darbs, ļoti labi apmaksāts, tāpēc ka jūrnieks arī uzņēmas ļoti lielu atbildību. Jūrniecība ir ļoti plaša nozare, kur jūrnieki strādā ne tikai uz kuģiem, bet arī uz sauzemes. Ik katrs jūrnieks savu karjeru veiksmīgi var uzsākt, pateicoties uzņēmumam Lapa LTD. Protams, mēs gaidām kvalificētus jūrniekus. Diemžēl jūrnes jūrniekus mēs jau vairs nevaram nodarbināt. Mūsu specializācija tagad ir veltīta kuģu virsniekiem, uz speciāliem kuģiem tādiem kā ķīmijas vielu pārvadājiem, sašķīdot gāzi pārvadājiem, tāpēc ir ļoti pieprasīta mums augsta kvalifikācija, un mēs to pārbaudām, bet mēs varam dot iespējas dabūt darbu uz tādiem kuģiem. Lai nodrošinātu kvalitīvus jūrniekus, Lapa Limited ir izveidojis īpašu mācību centru, kur piedāvā jūrniekiem starptautiskajā konvencijā, kā arī Latvijas jūras administrācijas noteiktos kursus. Apmācībās tiek sniegtas teorētiskās un praktiskās zināšanas, kā arī treniņu programmas uz jaunākās paaudzes simulatoriem. Mēs varam piedāvāt visa veida apmācību, kur atbilst SCCW starptautiskajai konvencijai. Mums ir visādi veidi kursi, kur ir nepieciešami, un arī liela daļa no mūsu kursiem ir specializētie kursi pēc pasūtījuma no kompānijiem. Kā piemērs, tas ir mūsu Stolta projekts saistīts ar kuģevšanas drošību un resursu vadību uz tiltiņu un arī atjaunošanu. Jūrniecība nav sikuma. Jūrniecība viss ir svarīgs, tāpēc visu, ko mēs darām, tas ir ļoti nopietns, nepieciešams un vajadzīgs uz kuģiem. Man tikai gribas, lai jūrnieki nopietni uztver to, ko mēs darām, ko mēs gribam viņam pateikt un ar ko mēs viņus apmācam, un lai viņi varētu zināšanas izmantot savā darbā uz kuģa, lai tas darbs būtu drošs. Faktiski Lapa šai ziņā skatās mazliet tālāk un kopā sadarbojoties ar jūras administrāciju un vēl arī dažām citām kompānijām un jūrniecības sektora nevalstiskajām organizācijām mēs arī faktiski cenšamies piesaistīt jaunos skolniekus, lai viņi iet studēt jūrnieku profesiju tādā veidā. Mēs tagad cenšamies veicināt, lai tas jūrnieku skaits mums nākotnē nekristu un lai viņš turpinātu arī atjaunotos. Lai uzņēmums spētu konkurēt ar pasaules vadošajām nozares kompānijām, Lapa Limited rīcībā ir visi nepieciešamie līdzekļi, aprīkojums un personāls, lai apmierinātu pat prasīgāko klientu vajadzības, kā arī sadarbībā ar akcionāriem Stolt Tankers and Terminals and Anthony Vader ļauj ikdienā pilnveidot uzņēmumu. By being shareholder in Lapa, of course, and mēs esam Lapas akcionāri kopā ar Stolt Tankers. Mums ir līdzīga darbošanās un kvalitātes filozofija. Līdz ar to mēs tiešām vēlamies labākos un kvalificētākos speciālistus uz saviem kuģiem. Es uzskatu, ka strādājot kopā ar Lapu, mums tas ir izdevies. Lapa is not only present on board our ships. Lapa cilvēki ir ne tikai uz mūsu kuģiem, bet vismaz 20 cilvēki darbojas arī mūsu ofisā. Tie strādā par menedžeriem, asistentiem, un mēs esam ļoti apmierināti ar šādiem darbiniekiem. Viena no Lapa Limited galvenajām uzņēmuma pamatvērtībām ir tās kvalificētie speciālisti, kas nodrošina ilgtspējīgu uzņēmumu attīstību. To, ka darba ņēmējs tiek novērtēts, apstiprina arī fakts, ka kolektīvs ir stabils un nemainīgs. Tās komandā ir darbinieki, kas šeit strādā jau gadu desmitus. Strādāt Lapā nozīmē strādāt ar lieliskiem cilvēkiem, it īpaši ar mūsu administrāciju. Lapa can offer the stability.
Lapa piedāvā stabilitāti un ļoti labas sociālās garantijas, kā arī karjeras izaugsmas iespējas. Es sāku strādāt 8 gadus atpakaļ kā crewing menedžers un pašlaik esmu Antonī Vīder crewing nodaļas vadītājs. Now I'm working as a crewing department manager for Antonī Vīder Group. Ja tevi interesē pasaule, jūra un tu esi atbildīgs, tad noteikti iesaisties jūrniecības nozarē, iegūstot modernu, mūsdienīgu un darba tirgu pieprasītu profesiju.